Daudz, ar kuriem mēs esam runājuši, skaidri un gaiši pateikuši, ka viņi ir iekārtojušies savā jaunā mītnes zemē un ļoti ātri tur ielaiduši saknes, un viņiem šķiet, ka tā zeme ir stabilāk nu, nostādīt tīri ekonomiski un tam līdzīgi, un viņi neredz. Redziet, šiem cilvēkiem pietrūks patriotismu. Ir citi, kas ilgojās pēc dzimtenes, kas ilgojās pēc saviem radiem un draugiem, tie atgriezīsies. Ja runājam par darba tirgu, ja? Darba tirgus, tie faktori, kas iespaido, ja drīkstu, ja, tad vairāk rinda. Vispirms, nu, tiem, kas dzīvo un paliek Latvijā, vai visi darba spējīgie ir iesaistīti darba tirgu, un vai visi fiziski un garīgi spējīgie, kas šobrīd nav nodarbināti, ir izmantojuši visas iespējas pārkvalificēties, turpināt savu izglītību. Man šķiet, ja mums ir tādi sociālie slāņi, kas ir atsvešinājušies no tās idejas, kad par to pašlepnumu, ka tu pats pa sevi gādā, un kas drīzāk tā kā nekad nepieaug un sagaida, ka kāds par viņiem rūpēsies. Mums nav izmantot visi cilvēki resursi, kas valstī šobrīd atrodas visefektīvākā, optimālākā veidā, gluži tāpat kā Japānā viņi konstatēja, ka viņi nav iesaistījuši sievietes pietiekoši darba tirgū. Dažāda apsveruma dēļ. Tas ir viens, un tas ir fakts, un tur ir ko strādāt. Nākošais ir tie, kas atgrieztos. Es domāju, vajadzētu viņiem tiešām dot zināmas priekšrocības un zināmu atbalstu. Bērni, piemēram, kas sākuši iet svešās skolās, lai viņiem atgriežoties, lai nebūtu traumatisms, atkal iekļauties latviešu skolā, tas ļoti ātri dažu nedēļu laikā nokārtojams, ja pareiza bērna apietās. Bet ja mums ir vajadzīgi speciālisti un darbinieki no citām valstīm, tad mums viņi, protams, ir jāatlasa pēc iespējas no tādām valstīm, kas nebūtu kaut kādā a priori naidīgi noskaņots pret Latviju. Es domāju, vienīgie, no kuriem mums būtu jābaidās, ka pie mums ieplūdīs atkal, kā tas bija padomi laikā, tādi cilvēki, kas nicina šo valsti un viņas būtību un viņas specificātu un viņas īpatnības, kas nicina viņas valodu un viņas tautu, bet tādi, kas viņu respektē. Bet ja viņš ir gatavs to saprast un izrādīt cieņu Latvijai kā valstī, kas eksistē neatkarīgi, kur, diemžēl, man jāsaka, Krievijas gadījumā ir vēl ar vienu tāda sajūta par tādu aizvainojumu, kā viņi uzdrošinājās, saprotiet, tur aiziet un pakļūt par neatkarīgiem.